Artur, vispirms varbūt izstāsti mums un skatītājiem, kā tev radās tā mīlestība pret futbolu un kā vispār iepazini šo sporta veidu? Nu, cik es atceros, tas sākās pagalmā, jo pārsvarā mēs visu laiku, īpaši vasarā, pavadījām pagalmā un vienmēr bija bumba. Un spēlējām to bumbu un patika. Un man tevs arī spēlēja, joprojām spēlē tur amatieru līmenī. Pats esi Jūrmalnieks, vai ne? Jā, es esmu no Jūrmaliem, no Jūrmalas, no Kaugriem. Savu dzīvi, principā, tur esi pavadījis, nerunājot, protams, par vēlākām leģionāru gaitām. Jā, visu dzīvi man tur patīk. Īpaši negribas nekur braukt prom. Kad sāki iet uz futbola treniņiem, kad tas viss sākās, un vai tu biji tas iniciators, kurš kaut kur paskatījās, ka futbols ir foršs sporta veids un jāpamēģina, vai kāds cits tev palīdzēja spert tos pirmos soļus? Zināju, ka man čomi no pagalma, viņi jau bija trenējās, bija sporta skola. Un arī vienmēr gribēju, prasīju tēvam, lai mani aizved. Un beigās tas bija jau 8. gads. Man bija tad 7 gadi, drīz 8. Tad mana oma aizved uz treniņiem un tā arī sākās mana futbola gaitas. Cik zinu, Ome vispār spēlē diezgan nozīmīgu lomu tavā karjerā, gan sākumā, gan arī turpmāk. Jā, Oma joprojām. Vienmēr man līdzās, vienmēr pārdzīvo par daudz, laikam. Jā, Oma tās riktīgs fans, jā. Arī tēvs un mana sieva arī viņa fano pārdzīvo, bet Oma ir viņai savs stils. Viņa tā, jā, pārdzīvo un no pašas bērnības seko atbalsta mani. Kā viss veidojās, teiksim, tie pirmie soļi futbolā? Tobrīd laikam vienkārši tas bija labs laika pavadīšanas veids, vai ne? Tobrīd nekādas domas par karjeru pirmajos gados noteikti nebija, ka tu būsi spēlētājs, ka varēsi no tā dzīvot. Nu, domas, ka par to var pelnīt naudu, droši vien, ka nebija, es neatceros, bet skatījos daudz futbolu televizorā, arī ar tevi bieži ļoti braucām uz izlases spēlēm, kad vēl izlases spēlēja Daugavas stadionā. Arī, kad Skonto spēlēja Eirokausos tos lielās spēles, atceros, bijām uz Čelsi aizbraukuši. Nu, pati tā atmosfēra ļoti patika stadionā. Gribējās izjust to, kad esi uz laukumu. Tā īpaši, protams, nebija domas, kad saistīts kaut kas ar naudu ir. Ļoti patika, jā, es varu teikt, gulēju ar bumbu. Cik es tevi atceros, mēs arī gājām vienā skolā, pat vairākos sporta veidos pārstāvējām skolas komandas kopā. Cik es tevi atceros, tu biji ļoti talentīgs ne tikai futbolā, bet arī principā visos sporta veidos, un tu nodarbojies ar daudziem sporta veidiem, sākot ar skriešanu, beidzot ar floorballu. Tu no pašām 5-6 gadiem tev ļoti patika sports. Kā tas viss sanāca, ka teiksim, tā saistība ar sportu tev no bērnības bija tik cieša, ne tikai ar futbolu? Tā grūti pateikt, es tā īpaši neatceros, ar ko tas saistīts. Un tie pārsvarā daudz sporta veidi man patīk arī joprojām uzspēlēt kaut ko izņemot futbolu, bet nu, nevaru pateikt, ka man bija kaut kāds talants. Tas tomēr bija skolas līmenis, mums bija jāpiedalās tajā pašā floorball sacensībās. Atceros, rokas bumba bija, basketbols tik labi man negāja, bija skriešana, krosi, tautas bumba. Es domāju, varbūt gēni no tēva, bet viņš arī tāds sportisks joprojām ir. Bija tāds laiks, ka mājās mēs nesēdējām daudz. Mēs augām pagalmā un visas sporta spēles mēģinājām spēlēt. Un tā varbūt arī sanāca. Sanāca, nevaru pateikt, ka labi, bet kā pateikt, расположенность к видам к спорту вообще была.
Varbūt viens no iemesliem bija tas azarts, vēlme būt uzvarētājiem, būt pirmajiem. Tas arī tas noteikti, jā, ka, protams, zaudēt nekad nepatika pa treniņos un ļoti bieži arī jaunībā kritizēju savus partnerus. Jā, par to man ir kauns. Jā, ar laiku es sapratu, ka tā nepareiz rīkoties. Jā, pat treniņos, kad treniņos spēlējām futbolu, kad bija jābrauc uz Rīgas treniņiem. Un tad es treniņos, ja es zaudēju, tad es biju ļoti, ļoti dusmīgs. Priekš kā mēs braucu tagad pēc skolas uzreiz uz Rīgas treniņu, un es te tajā treniņā nevaru uzvarēt. Tas riktīgi man kaitināja, jā, bet, protams, tur pēc tā kādām 10 minūtēm es jau biju atgājis, nomierinājies, bet mani komandas biedri, jā, viņi bieži bija dusmīgi arī uz manim, ka es viņus kritizēju. Gribu viņiem pateikt, prasīt piedošanu par to, es sen, diezgan sen jau laikam no kādiem 15 gadiem Ventspilī man iemācīja, ka nevajag kritizēt nevienu, skaties uz sevi un savu spēli, un esi labs piemērs. Runājot par tiem jaunatnes gadiem, diezgan jauns bija un sāki braukt no Jūrmalas regulāru uz treniņiem Rīgā. Kā tas viss sanāca un cik vecs to brīd bija? Nu, ja nemaldos, laikam no kādiem 10 gadiem sāku braukt uz Rīgu. Šicika futbola skola, tāda skola bija un pats Genādijs Šiciks. Lai gaišs debes, viņš bija ieinteresēts, viņš palīdzēja arī ar naudu, lai varētu tikt uz Rīgu, jo bija jābrauc ar mikriņu, bez tam ar trolejbusu, un nu, tajos laikos nebija tik vienkārši ar naudu. Un bija interesi no viņa puses, un, protams, arī no mans, un jā, pēc skolas pārsvarā bija uzreiz jābrauc uz Rīgu. Nu, nebija viegli laiki, bet dažreiz bija tā, ka kaut kāds nogurums sakrājas, kaut kāds besis, bet tikai tu vienu dienu neaizbrauc uz treniņu, viss tev atkal tas azarts atkal tev gribas ātrāk. Dažreiz bija tā, ka pat es negāju uz skolu, bet uz treniņu braucu. Omi nebija dusmīgi par to? Omi nezināja. Bet tas nebija bieži, jā, bet priekš manis bija, kā pateikt, es nevarēju palaist treniņu. Es varēju neaiziet uz skolu, jā, tas nebija nekas traks, bet palaist treniņu, tas bija kaut kas šausmīgs. Vēlāk devies uz Ventspili. Ventspils bija tā vieta, kur tu pamazām sāki saprast, ka varbūt kaut kas sanāks vairāk, ka tas nebūs tikai patīkama darīšana, futbols, hobijs, bet iespējams tā varētu būt arī turpmākā dzīves daļa? Es domāju, ka jā, droši vien tad, jo kad mūs uzaicināja uz Ventspili, mums jau 15 gados bija stipendijas, mūs baroja, mums bija dzīvošana, bija ļoti komforti apstākļi un arī iespēja trenēties ar tādiem meistariem, kas tagad, kad to laik spēlē FK Ventspils, galvenajā komandā bija iespēja viņam trenēties jau no jauniem gadiem. Jā, un, jā, tad es sapratu, ka ar savu mīļāko sirdslietu var arī pelnīt iztiku. Kurš bija tas cilvēks, kurš pamanīja, kurš deva iespēju atbraukt uz pārbaudi Ventspilī? Kurš piesaistīja, var tas bija pats komandas galvenais treneris vai tie bija akadēmijas pārstāvi? Nu, cik atceros, mums bija spēle ar Ventspili U15 grupā un redzēju tribīnēs arī to liek galvenā treneri Romānu Grigaršuku ar savu štābu. Mēs tad uzvarējām. Pēc tās spēles mūs uzaicināja ar ŠFS komandas biedriem uz pārbaudiem. Neatceros, cik 5 dienām. Jā, un tur izdevās parādīt, ka ir kaut kādas iemaiņas un piedāvāja palikt. Teici, ka aptuveni 15-16 gados saprati, ka nav vienmēr kaut kas jāsaka komandas biedriem. Tas bija tieši Ventspils, kur tu saprati, ka nedaudz jāmaina varbūt savu uzvedību. Jā, jo
Nu, pats treneris arī galvenais teica, man to Romāns labi atceros to. Vari pastāstīt plašāk, kā viņš to pateica? Nu, sākumā mīksti. Nebija jau tik viegli arī atteikties uzreiz no tā. Sākumā mīksti bija, viņš man pateica, ka nevajag. Tu labāk palīdzi, palīdzi kaut kā pedzirži, jā. Kaut kā motivē savus komandas biedrus, jo ir ļoti viegli ir kritizēt, ja kaut kas nesanāk. Nu, tad, kad es no pirmās reizes nesapratu, tad arī birkiņu bargāki vārdi, pēc kuriem jau bija jāsaprot. Tobrīd Ventspils, top komanda Latvijā, milzīga konkurence, aizbrauc uz turieni. Laikam diezgan ātri saprati, ka pirmajā komandā tik pie teikšanas tik viegli nebūs un būs nenormāli jācīnās pa savām minūtēm? Nu, es tolaik pat es vispār neredzēju iespēju, lai tur spēlētu galvenajā komandā. Sākumā, kad mēs atbraucām, mums nedaudz deva spēlēt dubļieru čempionātā. Tad, laikam, tas bija 2006. Kad es atbraucu, un 2009. Bija tāds farmklubs Ventspils tranzīts. Jā, un tad padevās iespēja uzspēlēt virslīgā. Diezgan jauna komanda bija Aleksandrs Solijovs spēlēja, un Eduards Višņikovs, un Nauris Bulvītis. Diezgan jauna komanda bija. Un tad, nospēlējot virslīgā to gadu, tad es sapratu, ka varbūt varētu būt iespēja Ventspilī uzspēlēt. Un tieši tad tur arī daudz kas mainījās. Ventspils tika uz Eiropas līgas grupu turnīru, jā, tad tur galvenais treneris aizgāja prom. Un pārsvarā tie līderi visi un tie visi. Var teikt, mani elki, viņi arī no Ventspils aizgāja, un tur straujas tāds bija pārmaiņas komandas sastāvā pēc Eiropas līgas arī grupu turnīru, viss tur mainījās, un tad jā, iedeva iespēju Ventspilī uzspēlēt, beidzot. Un kāda ietekme tavā karjerā vispār izdarīja Romāns Grigačuks? Varbūt atceries kādu interesantu stāstu, par viņu tiešām daudz dzirdēts arī spēlētāji stāstījuši. Kas tev palicis atmiņā? Viss, kas ar viņu saistīts, man palicis atmiņā. Žēl, ka nebija viņu redzējis, saticis. Ļoti, ļoti bieži viņš man ir sapņos nācis, un mēs ar viņu runājamies. Nu, tāda interesanta lieta, ko pastāstīt, atceros, kad viņš atnāca ģērbtuvē, un pirms treniņa mēs sēdējām jaunieši, arī Valentīns Ralkēvišs, kas tagad mums komandā. Viņš arī toreiz bija, un viņš piegāja pie maketes, un tur bija tās magnēta fiškas, ja. Un viņš tā paņēma rokam, rekur jūs esat visi, kaudze jūs. Ja kāds no jums vismaz viens paliks futbolā, man piemanīgs jāuzceļ. Nu, daži esam palikuši, domāju, ka var viņam noteikti. Par viņu ieguldījumu vispār, par to, ko viņš sasniedzis, varētu piemanīgi, es domāju, uzcelt. Jā, viņš tas cilvēks, kas iemācīja, var teikt, visām iemaņām, kas joprojām, kuras es zinu. Pārsvarā taktiskajā plānā. Viņš palīdzēja tā pāriešana no jauniešu futbola uz vīriešu. Viņu nav tik viegli. Daži talentīgi džeki, kas bija daudz labāk, viņi neizturēja to, viņam nesanāca. Bet pateicoties Romānam, jau tam, ka bija iespēja, mēs jau no 15-16 gadiem mēs trenējamies ar galveno komandu. Priekš mums to bija baigā motivācija, un tad mēs varējām mācīties daudz kam no viņam. Jā, Romāns tas cilvēks, kas, jā, kuru es vienmēr atcerēšos, var teikt, ka kā futbola tēvs. Bet citi spēlētāji ir teikuši, ka ir diezgan bargs. Ja tu neklausīs, tad nebūs viegla dzīve. Es arī pats sajūtu, es teiksim, tās darba metodas, ka dažreiz
Pēc tam jāstrādā kārtīgi laukumā? Nu, jā, bija ļoti daudz situācijas, ļoti dažādas, jā, bet es nevaru teikt, ka bargs prasīgs. Prasīgs, jā, es domāju, tas būtu korekti. Jā, tev, par, nu, protams, jā, kā saka, par tehniskajām kļūdām nevar rāt, bet nu, viņš bija bargs, jā, par jebkādām kļūdām, bet nu, tomēr nu, to, ko viņš ir sasniedzis, to rezultātu, nu, to skolu vienkārši iziet pie viņa. Nu, tas uz visu mūžu tur atmiņas. Tas, jā, tas bija bailīgi, bija bailīgi, jā, kad viņš nāca uz visām dubļu spēlēm, un tad, kad viņš stāvēja maliņā, jā, protams, visi mēs bišķiņ tricējām, bet kopumā tas iespaids viņš ir pozitīvs. Bija tas nedaudz, jā, tur. Bet pateicoties viņam, es domāju, ka arī es vēl esmu futbolā tām iemaņām, ko viņš ir devis. Vēlāk, protams, es strādāju arī ar daudziem citiem treneriem. Vai ir vēl kāds treneris tavā ceļā, kuru esi sastapis un kurš atstāja, teiksim, tādu iespaidu, kur arī sapņo dažreiz naktī? Kaļiņgradā treneris bija Pervert Tailo. Jā, pie, viņš deva vienkārši iespēju man spēlēt, parādīt to, ko es protu. 2011. Gadā es tiku uz Baltiku. Un nebija tajā labākajā formā, kā vienmēr. Un viņš man deva iespēju ar spēlēm uzņemt fizisko un rādīt, ko es spēju. Un, nu jā, viņš ir tas cilvēks, kurš deva iespēju pierādīt sevi. Ja Grigarčuks deva tās visas galvenās iemaiņas, tad Pervert Tailo viņš deva iespēju parādīt sevi. Jā, un pateicoties viņam, arī tad Baltikā es 4 gadus gandrīz biju, jā, un regulāri spēlēju. Viņš tas treners, kas vienkārši ticēja, un deva iespēju spēlēt, jā, un nebija viņš tik prasīgs. Viņš vienkārši deva man spēlēt, un viss. Ja bija kaut kāds kļūdiņš, viņš mierīgi viņus paskaidroja. Bet, nu jā, es viņu arī atceros ar uz labiem vārdiem. Jā, vēl griežoties pie Ventspils tēmas, ja es nemaldos, tu ļoti jauns, arī pirmā reize tev bija iespēja doties laukumā kā komandas kapteina. Tas bija tieši, jā, 10. gads, 2010. Tev cik bija, 19, 20 gadi? Nu jā, sākā sezona 19 bija. Bet nu, tas kapteiņa apsēst, tas man arī tad bija skaidrs, ka tas nebija man nekādas tur baigās līdera iemaņas. Ja tev man komandā spēlēja Koļiņko, Čirkins, tur tādi meistari kāds kapteiņas. Tas, es domāju, droši vien jau bija no augšas. Nezinu, ko viņi tur gribēja parādīt ar to, dodot man apspēju. Man pietika ar to, ka man deva spēlēt, man nevajadzēja to apsēst. Ja es, piemēram, tāds futbolists bija Kosmačovs, viņš, jā, viņš varētu būt riktīgs kapteins. Pēc visām iemaņām futbola un tādām, nu, riktīgs, kā saka, mužiks. Kurš pastāvies par saviem komandas biedriem? Jā, un par sevi un komandas biedriem visiem. Es, laikam, biju tāds vairāk fantaziors. Kas vēl palicis atmiņā no Ventspils, tomēr tāda pirmā nopietnā karjeras pietura, kas palicis galvā, teiksim, tagad, kas uzreiz ienāk domās? Nu, pirmkārt, tie apstākļi, kas bija priekš mums. Tie dzīvojam sporta internātā, baroja 3 reizes dienā, mums bija stipendija, mums bija iespēja trenēties ar virslīgas komandu, tās pirmās treniņu nometnes labi atmiņā, kad tu atbrauc uz Turciju. Tur 16 gadi mums bija ar tiem jauniem džekiem, kad ienāca tajā ēdnīcā un nesaprot. Rījām visu tās torts 3 reizes dienā ēdam. Daudz atmiņu, nu, pārsvarā pozitīvas atmiņas. Forš laiks, gribētos
atgriezties tajos laikos, labprāt. Daudz labu cilvēku satikti ir. Bija interesanti. Reāli bija forši. Sevi tur diezgan labi pierādīja, kā viena no talentīgākajiem jauniem Latvijas spēlētājiem. Bija kaut kādas iespējas no Ventspils aizbraukt uz, teiksim, citu komandu, nevis Žilinu. Vispār varbūt izdevās piedalīties kaut kādās interesantās pārbaudēs, spēcīgos klubos. Kā viss izskatījās toreiz? Bija iespēja pārvākties uz Itāliju. Agents tāds visiem zināms Marko Trabuki. Viņš arī tad bija strādājis ar Ventspili, varbūt futbolistiem palīdzējis, un caur viņu bija iespēja. Sākumā bija aizbraucis uz dublieru komandu uz Kievo. Tur tā kaut kā neīpaši sanāca sev pierādīt, un tad no Veronas uzreiz aizlidoja uz Romu un pie Lazio dublieriem uz pārbaudēm. Un tai pašā laikā Vitalijs Barinovs, mans čoms, viņš arī tieši tad bija tur. Un mums tur izdevās sev ļoti labi pierādīt, cik es uzskatu, laikam uz kādiem 150%. Mēs tur parādījām, ko mēs nekad te nerādījām, jo mēs pirmo reizi bijām tādos apstākļos, tā treniņa bāze, viņam tur laukuma kvalitāte, restorānā pusdienas. Un mēs vēl kopā, mēs tur viņu augām pagalmā no 7 gadiem, ja, kopā, un tad mēs par to sapņojām kādreiz. Un tad, saprotam, tā ir realitāte, mēs varam mēģināt. Diemžēl, nu, mums nebija nekas atkarīgs. Kas bija atkarīgs no mums, mēs to parādījām. Maksimāli parādījām. Tad tur augšā cilvēki nolēma savādāk. Bet Lācija bija tā puse, kura vēlējās jūs? Jā, bija. Nu, bija konkrēti. Var būt mūsu kaut kas. Līdz galam jau neviens neko nepateica, jā, bet mēs redzējām konkrētu interesi, jo pat galvenais treneris ar mums runāja. Dublieru komandas galvenais treneris. Visu laiku viņš bija ieinteresēts. Viņš stāstīja mums nians un pateicoties Grigaršu, kam arī mēs daudz ko taktiski jau zinājām. Un tas treneris tur Lācijā, viņš, piemēram, bija pārsteigts, ka mēs jau taktiskā ziņā zinām ļoti daudz lietas. Un sporta direktors, nezinu, viņš joprojām tur strādā vai ne, Igli Tare, Albānijas legenda futbola. Viņš arī bija ar mums runājies, nāca uz treniņiem un bija redzams arī, papīrs pēc tam mums rādīja, ka bija interese, reāli interese no viņa puses. Pēc tam, kad esi jauns vai nedaudz rozā brilles, it kā sevi labi pierādi spēcīgā klubā, saproti, ka klubs tie vēlētos, bet kaut kas tomēr līdz galam nesanāk, nav tā, ka tāda liela škrobe, un tad tu pamazām tikai sāc saprast, ka futbols tas nav tikai tas, ko spēlētājs dažreiz parāda laukumā, bet ļoti svarīgi arī ir tie cilvēki, no kuriem, teiksim, pieder tās tiesības, pieder tie spēlētāji, un no viņiem arī daudz kas ir atkarīgs, ne tikai no jums. Nu jā, laikam tas bija tas pirmais tāds moments, jā, kad mēs sākām saprast, kā tās visas lietas visas notiek. Tad, jā, diemžēl dažreiz tā sanāk, jā, tas bija tas signāls. Kad bija škroba, protams, bija škroba. Škrobi, kad es jau toliek sapratu, ka varbūt tādas iespējas nekad varbūt nemaz nebūs. Var teikt, tā arī sanāca. Tā bija vienīgā pārbauda interesanta Ventspils laikos vai vēl kaut kur izdevās aizbraukt? Bija vēl dažas, bet pārsvar arī tās Itālijā dublieru komandas. Ar Robi Savalnieku mēs bijām, arī tā sanāca kopā. Vienreiz Udinezē bijām, bet mums tad bija. Man bija 17, Robim vispār 15, man liekas, bija. Un tur bija bez variantiem, jo Lācijā jau es biju aizbrauc, man jau bija 19. Vitālijā bija 17, tur jau mēs kaut ko vismaz varējām. Un bija vēl dažas tādas, neatceros, Barī bija arī. Tā vairs nekā nebija tāda interesanta. Pēc tam, pēc Ventspils, tomēr aizbraucu uz ārzemēm, Žilina bija nākamais klubs. Kā tur viss beidzās, bija arī diezgan tāds interesants stāsts, kā tā aizgāja no Ventspils, viss nebija tik gludi un skaisti laikam, vai ne?
Nu, jā, es īpaši negribu par to runāt, atcerēties, jo nu, arī tur sākās. Man beigās tiku uz Žilinu. Viņi... Es aizbraucu turien februārī. Viņi vēl decembrī spēlēja Champions League grupu turnīrā. Nu, uz to laiku skaitījās diezgan tāds nopietnis klubs. Un bija arī līgums. Līgums sastādīts tā, ka es uz 3 mēnešiem uz turiem braucu. Ja pa 3 mēnešiem es sev nepierādu, tad esmu brīvs, bet viņam ir jāatgriež nauda, par kuru viņi mani nopirka. Bet, ja pierādu, tad es palieku tur uz 2 vai 3 gadiem un turpinu spēlēt. Nu, sanāca tā, ka es sev nepierādīju. Bet, nu, arī tāda situācija... Es atbraucu uz emocijām, pirmās tur spēles spēlēju, viena iesitu, viena atdeva piespēli, it kā bija normāli, un tad dabūju nelielu savainojumu. Nu, visu pēc tā savainojuma jau bija tādā bedrē. Un, nu, arī viss klubs, viņi tad sanāca, bija otrais āplis, viņi bija pirmajā vietā, tur atrā viens bija, nemaldos, 10-9 punkti. Un tad tur beigās vispār palika trešie, bet es jau tur uz beigām nespēlēju. Tā, un tad vasarā pateicoties Aleksandram Gorbačovam, viņš kādreiz tranzītā strādāja par treneri, viņš man zināja, un viņš bija Baltikā otrais treneris. Un tad augustā sanāca aizbraukt uz turieni, un tur arī palika uz 4 gadiem gandrīz. Reāli skatoties turpmākajā tavā karjerā, Krievija un īpaši FNL tieši līga, bija tā, kur tu pavadīji lielāko karjeras daļu. Kāpēc tā sanāca? Bieži saka, FNL ir tā līga, kur labi braukt, ka tu esi vecāks, jo kad esi jauns un jāizbrauc tur pēc tam atgriezties Eiropā, bieži vien ir diezgan sarežģīti. Man Kaļiņgradā viss patika, apstākļi. Viss bija pilnīgi labi. Un... Īpaši es negribēju nekur braukt, ja, kad es beigās no Baltikas aizgāju prom, tādēļ, ka viņam budžets pazeminājās 4 reizes, pamazinājās. Ja būtu viss kārtībā, tur arī turpmāk ar naudu, tad es varbūt nekur vispār nebūtu braucis. Spēlēt vienā klubā es neuzskatīju, ka tas ir zemes līmenis vai kaut kas slikti, ja man es jūtos tur kā mājās reāli. Man tur ļoti patika, un ģimenei patika, un vispār Kaļiņgrādas apgabals ir ļoti smuka vieta. Kaļiņgrāda pati ir forša pilsēta, jūra netālu. Man škroba ir, ka tur vienkārši tā sanāca, ka tur nebija vairs naudas. Nu, bija jāiet prom. Ja tur būtu viss kārtībā, es labprāt tur palikt turbūt uz visu savu futbola karjeru. Runāt par Baltika klubu 4 sezonas tur pavadītas, teica, ka patika dzīve, viss patika, bet futbola ziņā varbūt pāris momenti, kas tev visvairāk palikuši atmiņā? Atmiņā divi tādi momenti palikuši, kad mēs cīnījāmies pēdējā kārtā, vai mēs paliekam līgā vai nē. Spēlējām ar Orenburgu un pilnas tribīnes bija atnākušas. Un arī es sapratu, ja mēs nepaliekam līgā, tad es nevarēšu spēlēt Baltikā, jo otrajā līgā nevar legionāru spēlēt. Un mums bija kapteiņš Čirkins, tad un viņš tieši izlēja to spēli. Un treneris iedeva man kapteiņu apsējus uz to spēli. Jā, un nu, bija tāds emocijām bagāta spēle bija. Un beigās vinējām 2-1 arī. Iedeva rezultatīvo vienu piespēli, tur no soda sitiem iecēla iesitām. Biju riktīgi priecīgs, jā. Sapratu, ka mēs paliekam līgā, neskatoties uz to, ka mūsu budžets tur bija smieklīgs ar salīdzinājumu ar citām komandām. Ar to pašu Orenburgu viņi izkrita, mēs palikām, jā. Bija tāds foršs atmiņas ir. Uprojām. Otrais bija, liekam, kausa spēle ar Zenītu. Kaļiņgrādā, kad spēlējām ar Zenītu. Arī bija pilns stadions, un viņam tad, man liekas, Halks debitēja. Viņš tieši vienu iesita.
Vienu atdevu. 2-1 mēs zaudējām, bet trāpjām pa vārtu stabu, pa pārliktni. Arī iecentrēju rezultatīvu piespēli iedevu vienu. Nu, pārsvarā nu, uz laukumu tāds atmiņas. Nu, protams, nu, vienmēr atcerēsies tās, tos tālos lidojumus, kad jālido uz Habārovsku, Vladivostoku no, no Maskavas 9 stundas. Tad tev ir tas laiks 9 stundas atpakaļ. Dažreiz tur var noikt prātā. Kā tas ir, ka tev jālido tāds gabals, tur mainās entās laika zonas, nav tā, ka es nedaudz kosmosā, tur lidojot nevajag miega zāles iedzēt. Esmu dzirdējis, ka ir tādi futbolisti, kuri pat tā dara. Nu, lidojot vairs jau nav tik traki, pat smagākais ir, piemēram, jo tu atlidot dienu pirms spēles. Vismagākais ir tam režīmam, kā lefā saka. Nu, tik tam režīmam, ka tu, tev jāiet gulēt pēc vietējā laika, bet tu negribi gulēt. Vai nu otrādi. Vislabākais ir, kad mēs bijām braukuši turien spēlēt, ir tieši atlidot uz turien spēles dienā. No rīta. Paēst brokastis, 2 stundas pagulēt un spēlēt. Tas ir visideālākais. Jā, bet nu, dažreiz ir tā, jā, ka tur galva pagriežas. Ir tā, ka tu esi spēlēt un reāli sajūta tāda, ka ir nakts un, un tu gribi reāli gulēt to brīdi nevis spēlēt un organizms bija ir pilnīgi. Bija tā, jā. Bija tāds sajūta. Kur bija visgrūtāk? Tieši Habārovskā? Nu, Habārovskā Ladivas to, ka tur, tur, man liekas, tas laika zona vien tā pati ir. Tur, tur arī bija visgrūtāk. Nu, arī, kad tāds lidojums tāls, protams, tev gribas uzvarēt, jā, saņemt prēmijas, nopelnīt. Bet tur diezgan smagi spēlēt. Tā īpaši neatceros, lai būtu no turienes uzvaru atveduši. Pārsvarā neiešķirti bija. Un, laikam, viens zaudējums. Tāda ir škroba, kad tik ilgi lido, un tad nospēlē neiešķirti, bet tas arī nebija tik slikts rezultāts. Tik daudz gadu pavadīti Krievijas otrajā pēcspēka līgā. Bija kādreiz iespēja piedāvājums uzspēlēt augstākajā līgā no augstākās līgas klubiem, vai, vai tāda iespēja, reāla iespēja vispār nav bijis? Bija variants aizbraukt uz pārbaudēm uz UFU. Bet, nu, tolaik kaut kā es... Bija man vienkārši daži tādi... Tāda pieredze bija, ka es biju aizbraucis uz pārbaudēm un man beigu beigās tur nekas nesanāca. Un tolaik es domāju, es jau 2,5 gadus nospēlēju Baltikas komandā un varēju visu redzēt, ko es varu, ko es nevaru, un tas vienkārši attiecos braukt uz pārbaudēm. Un varbūt, varbūt tā bija liela kļūda, jo mans toreizējais komandas biedrs, Dmitrijs Stockis, viņš aizbrauc uz tām pārbaudēm, labi sev pierādīja un parakstīja līgumu ar UFU. Jā, un tagad ir ticis līdz Krasnodari. Ir Krasnodars futbolists, tagad, diemžēl, ir traumēts. Arī ir debitējis izlasē. Bet viņš tāds neliela auguma ātras, zin kā es jau neesmu tāds nekad bijis ar labām ātrumu īpašībām. Tāpēc man uz pārbaudēm braukt neīpaši patika. Jo visiem, visiem jau patīk ātri, ar sitienu, ja tādi futbolisti. Tāds kā es, nu, ne visiem patīk. Mans stils. Bet tas spēlētājs, kurš laikam ļoti daudz spēlē ar galvu. Es domāju, nevis vārdu tiešajā nozīmē, bet spēlētājs, kurš domā, kurš var atdot lielisku piespēli, un viņam varbūt nav jāskrien tik daudz kā, kā citiem spēlētājiem. Vienmēr tāds esi bijis spēlētājs. Nu, cik es atceros, jā, varbūt kādiem varbūt vēl 13-12 gadiem es vēl varēju skriet, dažreiz spēlēju uzbrukumu. Pēc tam jau
sapratu, ko es ātruma ziņā neesmu pārāks par saviem pretiniekiem, jā, un nācās spēlēt vairāk ar smadzenēm, kā pateikt. Bet ne visiem tas patīk arī tagad tāds futbols, ka daudz kas mainās. Vajag tev ne tikai ar smadzenes, bet arī ir izturība, ātrums, lai turētu turēt līdz tempam, jo nu nevar treneris atļauties tur ielikt tevi sastāvā, ja tu, piemēram, nevelc fiziski līdzi, jo tad sanāks, nu, komanda būs mīnus viens. Bet, nu, kā man, mūsu komandas ārts saka, ka es esmu dinozaurs. Ka tāds... A kā? Viens no pēdējiem, varbūt, tādiem, kas palicis pēc, nu, pēc savu stīlu, pēc kaut kādām iemaņām. Nu, paldies trenerim un vadībai, ka man dod iespēju parādīt, ka kaut ko var. Nu, teiksim tā, būsim godīgi Latvijā laikam spēlētāji, kuri varētu dot tādas piespēles, tik labi lasīt spēli, nu, vai nu viņu nav vispār, vai nu viņu ir bez tevis vēl daži, tu esi tas spēlētājs, kurš dažreiz pilnīgi neticamā veidā spēja dot bumbu tur, kur viņai ir jāiet. Vai tas ir iedzimts talents tavuprāt, vai tu kaut kādā veidā savas karjeras laikā, kad bija jauns, tiešām īpaši strādāji pie tieši tam piespēlēm, pie laukuma redzēšanas, dažreiz šķiet, ka tev acis ir nevis divas, bet četras? Nu, mēs ar tevi bijām daudz strādājuši tieši, lai attīstītu man abas kājas. Es vairāk spēlēju ar labo, ja, bet mēs centāmies attīstīt arī kreiso, lai viņas ir vismaz vienā līmenī. Ja, pēc spēka, un tam mēs daudz pie tā strādājām. Tieši pēc nu, darbs uz tādām piespēlēm, uz to sajūtu, kur iedot un kad. Domāju, ka tas ir vairāk nu, iedzimts, ka smagi ir atstrādāt. Ja konkrētas kombinācijas, ja konkrētā zonā, tu, ja tu tās atstrādā, tu vari iedot, bet tieši saprašanas ziņā, kad tas jāiedot. Nu, es domāju, ka tu nevari uz to piestrādāt. Vai tev tas ir, vai nav. Grēks nepieminēt traumas, kuras tev tiešām ir daudz mocījušas karjeras laikā. Kad sākās problēmas ar traumām un cik ļoti tas, iespējams, tev neļāva parādīt visu savu potenciālu un visu, uz ko tu esi spējīgs? Kā tu domā? Nu, kad es biju Kaļiņgradā, tad bija tāds periods, ka es mocījos, bieži mocījos ar cirksnām, ar aduktoriem, jā, bet tik galā ar špricēm. Un tad kaut kā pagāja laiks, un kad es atgriezos uz Latviju, biju Rīgas sastāvā, un tieši tad arī riktīgi man sākās problēmas ar cirksnām un aduktoriem. Nu, un tad bija jāoperējās, kā pēc tam es uzzināju, ka vispār man to operāciju nevajadzēja, ka man nebija problēma tur, ka man bija gurskaulā problēma. Jā. It kā pagāja rehabilitācija viss kārtībā. Sākās ziemā atkal treniņu nometnē, viss bija kārtībā, bet nu, tā bija riktīgi strādājām, kā arī ziemas treniņu nometnē, es dzenāju normāli. Un dienu pirms braukšanas mājās kārši cīņā nokritu uz celi. Nu, un sāk riktīgi sāpēt kaut kā nokrakškēji. Tad atgriežamies uz Latviju krustiniskās. Un. Tā, pateicoties mūsu klubu prezidentam. Jā, un tolaik es biju citu klubu spēlētājs, bet viņam nebija man iespēja palīdzēt, jā, pateicoties mūsu klubu prezidentam un Robertam Ežeckim. Izdevās aizbraukt uz rehabilitāciju normāli uz Itāliju. 2 mēnešus tur dzīvojos, strādāju riktīgi strādāju, jā.
Un atbraucot uz Latviju, parakstīju līgumu ar RFS. Un tas bija oktobra beigas. Tad sākās atkal no janvāra treniņu nometnes, viss bija kārtībā, darbojos, strādāju, un tad jau vienkārši nenav kā Liepājā spēlē. Izgāju uz mājiņu, un Ahils man atrāvās no pēckaula. Un tad jau bija doma, ko laikam varbūt jābeidz, nezinu, kas jādara, jo nu, 3 gadus pēc kārtas, nu, tas ir nereāli smagi, pat nu, fiziski arī smagi ir ļoti, jo atgriezties te savās kondīcijās vajag ļoti daudz laika, ļoti daudz. Bet morāli bija smagais, pat man tur asaras nobira Liepājā. Es domāju, nu viss man klubs palīdzēja, cilvēki palīdzēja man no iepriekšējās traumas izārstēties. Un tagad es atkal tādu nopietnu traumu. Nu, pēc tam mēs aprunājāmies ar prezidentu. Nu, viņš teica, nekas gadās, mēs tev, no mums supports būs, nepārdzīvojam. Mierīgi ārstējies, jā, un davai uz nākamo gadu. Bet sanāca arī, ka es pat uzspēlēju, vēl tajā gadā uzspēju uzspēlēt, kad diezgan ātri izgāja rehabilitāciju, pateicoties tur tam, kā ātri operāciju uztaisīju, kā ārsts ar maniem, Mitrijs Jefremenkos, darbojās ļoti daudz. Mēs arī tā riktīgi pastrādājām labi, ka es, neviens negaidīja, ka es atgriezīšos vispār tajā sezonā. Bet es vēl uzspēlēju kādas 5 spēles, tad jā, un nu, smags diezgan ceļš. Iziet, bet pateicoties labiem cilvēkiem, vēl man ir iespējas spēlēt futbolu, un, protams, gribētos maksimāli atdot atpakaļ tiem, kas man palīdzēja, jā, un skaidrs, ka es to varu darīt tikai ar rezultātiem labiem, un cenšos maksimāli. Pagājušajā sezonā pēc tiem vairākiem melniem gadiem izdevās arī īpaši otrajā sezonas pusē laikam arī izbaudīt futbolu. Diezgan daudz piespēles atdevi, komanda arī demonstrēja labu sniegumu. Bija prieks uzņemt atkal formu un rādīt kvalitatīvu futbolu. Nu, protams, bija prieks, ja, kad esi vesels, ka tev īpaši nekas netraucēja, un ka tu jau fiziski jūties labi, tas ir tāds kaifs, ja. Tad arī var lielas lietas darīt. Jā, bet diemžēl pagājušajā gadā nesanāca mums to maksimālo mērķi izpildīt. Diemžēl, jā. Bišķiņ kaut kur pietrūka, jā, arī es jūtu savu vainu. Bija spēles, kur man bija momenti izšķirt likteni, jā, mums par labu, bet diemžēl nesanāca, laikam nebija pelnījis. Šogad tas gads, kad ir iespēja varbūt beidzot pierādīt. Nu, vajadzētu, jā, vajadzētu. Darīsim visu, lai to pierādītu. Jā. Bet, nu, komandas ziņā arī izskatās, ka varētu to izdarīt, to mērķi sasniegt. Paldies tev! Paldies!